Neapskaužamā situācijā nonākusi daudz bērnu ģimene Madonas pusē. Vecmāmiņa Iveta, kas kā aizbildnis uzņēmusies rūpes par saviem trim mazbērniem, pirms 7 gadiem no Rīgas meklējot lauku mieru pārcēlās uz dzīvi Praulienes pagastā. Man palīdzēja atrast šo māju, šeit bija saimnieks, bet viņš šeit nedzīvoja un tad viņš atļāva mums dzīvot, pieskatīt. Tā mēs te palikām. Rūpējoties par mazbērniem, Iveta iekopusi dārzu, tur putnus un vairākas bišu saimes. Darbos ikdienā, cik spēja palīdz arī mazbērni. Taču šobrīd, kad tuvojas rudens Lietuvas un ziema, Iveta griežas pēc palīdzības pie sabiedrības, jo mājas jumts, kas ik pa laikam saviem spēkiem pielabots, nu nolietojies 100%. Māja ir veca. Un pirms mēs šeit atnācām dzīvot, šeit 10 gadus neviens nebija dzīvojis. Nu, viņa tāda pabriesmīga bija, cik mēs varējām, mēs savedām kārtībā, bet nu, tas jumts tomēr ir tāds, ka viņš ir vienos caurumos. Mēģinājām, kā saka, pielāpīt, bet nu, acīm redzot, mēs neprotam tā, lai turētos, un līdz ar to visi tie gali ir nopuvuši. Un tas segums tika ar vēju noplēst nost, te tās malas, kas man ir uz jumta un otrā pusē. Caur satrupējušo un izpūšo jumtu lietus laikā no griestiem gar sienām un skursteni tek ūdens bojājot gan pašu ēku, gan sadzīves lietas un mēbeles. Mums stāv bundulīši, spainīši, kā pienākās lietus laikā. Būtībā jau esam it kā pieraduši, jau piešāvušies, kur ir jānoliek tas spainis, bet nu arvien vairāk un vairāk. Drīz būs tā, ka nebūs, kur gūtu likt. Nu, pat palīdzību Iveta lūgus arī biedrībai labdarības lapa, kas izvērtējot apstākļus nekavējoties izsludinājusi ziedojumu vākšanu. Pēc palīdzības ģimene griezusies arī Madonas novada sociālajā dienestā. Sociālajam dienestam es jautāju, vai ir kāda iespēja kādu cilvēku, kas kaut ko saprot no jumtiem. Bet, nu, viņiem tādu iespēju nav. Viņi man palīdz tikai ar malkas iegādi un bērniem skolai 1. septembrim pabalstu. Tā kā šobrīd es skaitos maz nodrošinātais, man tur ir laikam 6 lati pa daudz, lai es būtu trūcīgā. Nu, tā mēs dzīvojam. Ņemot vērā, ka ģimenē aug 3 nepilngadīgi bērni, kas juridiski ir aizbildniecībā, konkrētajai situācijai vēloties palīdzēt, uzmanību pievērsis arī Praulienes pagasta sociālais darbinieks un bāriņtiesas locekli. Taču, kā izrādās, likuma ietverošai ģimenei palīdzēt nav iespējams. Šis atklātais jautājums, kas patreiz ir pacēlies, un diezgan skaļi, mēs pašvaldība nevaram viņiem neko palīdzēt mantiski, jo tas tā ir saimnieka māja, kur viņa dzīvo. Un ar saimnieku, cik es saprotu, viņai pat nav īpaši noslēgts līgums. Viņa lūdza atbalstu palīdzību arī šo īres līgumu sagatavot un noslēgt. Mēs arī to visu izdarījām, bet šis te izīrētājs, viņš ir ieguvis īpaši mazu zemi, kopā ar to māju, kura viņam nav vajadzīga. Un līdz ar to viņš nav ieinteresēts to māju nokārtot uz viņas vārdu. Ar pirmo īpašnieku Ivetai bijis gan līgums, gan atļauja deklarēties. Taču pēc īpašnieka maiņas šīs juridiskās nianses nav sakārtotas. Taču viņa uzsver, ka saimniekam par konkrēto māju nav intereses un stingri paliekot pie vēlmes dzīvot laukos, noraida citus piedāvājumus. Pašvaldība ir Ivetai piedāvājusi vairāk kārt īrēt vai arī kaut kur meklēt dzīvokli centrā, no kā viņa atsakās, jo viņa vienmēr ir teikusi, ka viņai vajag, viņa grib mājā, atsevišķi mājā dzīvot. Pašvaldības dzīvoklim ir jāmaksā īre un visi komunālie tie. Un šeit es maksāju tikai par elektrību. Tā kā šeit man ir izdevīgāk, šeit es varu ierīkot gan dārzu, gan putni man ir. Tāpat tās aizbraucam palīgā kartupeļus novāktā ir. Rudens darbos. Ierastā dzīve laukos patīk arī bērniem. Visi kā viens apgalvo, ka vēloties palikt vietā, kur pierasts, vien gribas mājai jaunu jumtu, lai ziemā nesalst un rudeņos nelīst uz galvas. Bija atbraukuši novērtētāji un teica, ka jumts ir ļoti sliktā stāvoklī. Nu un 3500 viņi aptuveni to minimālo summu viņi novērtēja. Šādas naudas ģimenē nav, un sapnis par jumta remontu tiks piepildīts vien tad, ja sabiedrība sadzirdēs un neraugoties uz apstākļiem centīsies tomēr palīdzēt. Kā uzsver Iveta, nav nepieciešams labākais un dārgākais, vien sausums istabā un drošība, ka griesti neiebruks.